Re! Viss ēters ir te! Kilograms kultūras. Latvijas sabiedrisko mediju gada nozīmīgākais notikums kultūrā – balvas Kilograms kultūras 2019 pasniegšanas ceremonija notiks jau rīt, un to translēs tiešajā ēterā pēc panorāmas no Latvijas televīzijas sastās studijas. Mēs prognozēsim laika pārmaiņas reizē ar kultūru, respektīvi kultūras neprognozējamība ir tikpat liela kā laika neprognozējamība. Ir ļoti brīnišķīgi, ka balva ir noturējusies jau tik ilgi, un šobrīd, man liekas, sasniegusi tādu augstu prestīžu līmeni, un šis ir 9. Gads, kad mēs pasniegsim Kilogramu kultūras. Tā kā šī gada apbalvošanas ceremonijas ievirze ir futuristiski meteoroloģiska, svinīgā pasākuma vadīšanā kopā ar kultūras ziņu moderatoriem Evu Johansoni un Jāni Holšteinu Upmani iesaistīts arī laika ziņa vīrs Toms Bricis. Kāda vizuālā identitāte ir izdomāta Kilogramam kultūras ceremonijā šogad? Nu, tā ir ļoti tāda ēteriskā, nu, tā ir tā kā dzīvsudrabs. Kad katra tā ideja, kas tiek radīta, kas ir mākslinieka galvā, nu, jebkura notikuma, kultūras notikuma epicentrā ir tāda, kā tāds netvarams dzīvsudrabs līdz, kamēr viņa materializējās kaut kādā konkrētā jau formā, notikumā. Mums ir dažādas matērijas, kas satiekās un mēģina tā kā savienoties. Un tad arī tā kultūras telpa ir kaut kā, tā kā tāda liela matērija, kur tās mazās kultūras pērlītes šūniņas satiekās gada griezumā. Mēs jau otro gadu pēc kārtas arī turpinām tradīciju, kad ceremonijas laikā mums ir muzikālie priekšnesumi, kas ir saistīti ar pašiem nominantiem. Kilograms kultūras 2019 ceremonijas tiešraide no 2021.25 būs vērojama LTV1 un replay.lv, kā arī dzirdama Latvijas Radio 1 un Latvijas Radio 3 klasika ēterā. Bet jau no 2020.30 portālā lsm.lv būs vērojama tiešraide no sarkanā paklāja. Aneta Lesīte, Andris Priedītis, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.